Papildu 235 miljonu eiro piešķiršana veselības aprūpei nesusi pirmos rezultātus. Pēc veselības ministrijas apkopotās informācijas rindas nokļūšanai pie ārstiem mazinājušās. Ar to gan visas problēmas nav atrisinātas. Vairāk stāsta Kārlis Roķis. Lai tiktu uz valsts apmaksātajām konsultācijām pie speciālistiem, tagad rindās jāgaida par 42% mazāk. Uz lielākiem izmeklējumiem par 33% īsākās rindās, bet uz valsts finansētajiem pakalpojumiem dienas stacionāros pat par 68% mazākās rindās. Tādi pēc veselības ministras Andas Čakšas domām ir galvenie iegūmi no papildus līdzekļu piešķiršanas veselībai. Kā cilvēks, kuram patīk sasniegt rezultātu iesāktajos darbos, skatoties no malas, redzēju, cik būtībā labus rezultātus šobrīd jau dod tie iesāktie darbi, kas sākās jau 16. Gada beigās. Un es tiešām godīgi teikšu, sajūtu tādu zināmu gandarījumu par to, ka tie galvenie momenti, gan tikšana pie ārsta, gan ārstu atalgojumi vainagojas ar rezultātu. Ja lielākā gaidīšanas rinda bija vidēji 407 dienas, tad šā gada sākumā tā sarukus līdz 132 dienām. Paši pacienta reformas rezultātus izjūt dažādi. Kādam jāgaida mazāk, kādam tikpat ilgi. Es domāju, ka nekas nav samazinājies. Arī es pat varu pateikt, ka nekāds zaļais koridors vai vēža slimniekiem arī nav. Ja man vīrs ir 4 gadus pēc vēža operācijas un katru gadu, kā mums vajag magnetorezonansi, mēs stāvam parastā rindā un gaidām pēc mēneša, pēc diviem, lai mēs viņu dabūtu. Es pierakstījos pavisam nesen. Man liekas, ka nedēļas divas atpakaļ. Un pēc divām nedēļām jau varat tikt pie speciālista. Bet es eju ar polises par maksu. Kaut gan man arī piedāvāja uz vakardienu par valsts naudu. Šodien pierakstījos pie speciālista 3 mēnešus uz priekšu. Turklāt par maksu, par valsts kvotām tikt nevarēju. Vienīgais pie ķirurga bija ar muguru. Un cik ilgi nesās gaidīt? Mēs ātri tiku cauri pazīšanos, ko tas 2 nedēļas, man liekas, tiku. Klāt pie ķirurga. Man bija pirmā konsultācija ar dakteri janvārī. Tagad taisam operāciju. Tagad 3 pilni mēneši. Tas ir pietiekoši tas laiks, lai gaidītu, vai ne? Es domāju, ka tas atkarīgs no tā, kas pa vainu. Ja jau tas ir kaut kas akūts, droši vien, ka 3 mēneši ļoti ilgs laiks. Čakša atzīst, kaut rindas ir sarukušas, problēma aizvien jārisina tālāk. Veselības ministri iecerējusi veidot zaļo koridoru sirds un asinsvadu slimību diagnostikai. Nacionālā veselības dienestā uzskata, ar lielāku finansējumu visas problēmas medicīnā atrisināt nevar. Ir izveidojusies, teiksim, situācija, ka pie noteiktiem speciālistiem ir pieejamība nodrošināta, pie noteiktiem atkal ir ļoti grūti nodrošināt šo pieejamību, jo ir arī cilvēku resursu trūkums, ir speciālistu trūkums un, diemžēl, ne visu var izsināt arī ar finanšu līdzekļiem. Pēc dienesta vērtējuma visvairāk pietrūkst tādu speciālistu kā reumatologu, endokrinologu un bērnu gastroenterologu. Viena no iespējām rindu samazināšanai ir pašu ārstu slodžu palielināšana, lai tie vairāk laika varētu veltīt ambulatorajām konsultācijām. Vienlaikus rindu mazināšanās savu atbildību jāuzņemas arī pacientiem. Aizvien liela daļa cilvēku nenāk uz pieteiktajām vizītēm, bet tas arī neatsaka šādi mākslīgi pagarinot rindas un neļaujot pie ārsta nokļūt citam. Kārlis Roķis, Jana Rubinčika, Liena Baris Sermula, Valters Zelčs, Latvijas televīzija.